Veselības aprūpe un izglītība – divas jomas, kas būtisks ikvienam. Tieši tāpēc nepieciešamās pārmaiņas šajās nozarēs bija Latvijas Bankas ikgadējās tautsaimniecības konferences galvenās tēmas. Konferencē piedalījās arī valsts prezidents, veselības ministre, citi politiķi un atbilstošo jomu profesionāļi. Konferences pirmajā diskusijā Centrālās bankas vīzija par obligāto veselības apdrošināšanu, kā iespējamo veselības aprūpes finansēšanas modeli, prezentēja monetārās politikas pārvaldes vadītājs Uldis Rutkaste. Tautsaimniecība šobrīd principā stāv uz vietas. Izaugsme gandrīz nenotiek. Izaugsme ļoti lēna. Ja, un to nosaka daudz dažādu faktoru. No vienas puses ārējā nosacījuma ir daudz sliktāka nekā pirms krīzes periodā. Bet no otras puses šobrīd ekonomikas attīstība ir atkarīga no mūsu pašiem. Ja, jo mums nav tas masveidīgā naudas ieplūda un kreditēšanas attīstība. Šobrīd centrālās bankas drukā nauda, bet šī nauda vienkārši neiet un nerotē ekonomikā. Ja. Un nerotē tādēļ, ka mums ir daudz struktūrālas problēmas. Ja, un šīs struktūrālās problēmas, kamēr mēs neatrisinām, tikmēr ekonomikas izaugsmes ticamāk nepātrināsies. Tādēļ Centrālā banka arī runā par šīm lietām. Nu, par cik augstākā izglītība, vismaz un veselība, ir divas publiskā sektora jomas, kurā nav bijuši pietiekoši struktūrālas pārmaiņas. Pilnīgi dabīgi, kad visplašākajam sabiedrības lokam par to būtu jādiskutē. Es domāju, ka mēs vairāk kļūdu nevaram pieļaut, tāpēc jāiesaist visi. Diskusiju laikā gan par veselības aprūpes finansēšanas modeļu maiņu, gan izglītības kvalitātes uzlabošanu tika apspriesti dažādi iespējamie reformu attīstības ceļi, un katram no tiem bija savi aizstāvi. Visplašākā diskusija izvērsās par Latvijas Bankas piedāvāto obligātās veselības apdrošināšanas modeli. Nu, es teiktu, ka, protams, teiksim, struktūrālās reformas ir ļoti sarežģītas lietas. Ja, un ir viegli pateikt, ko darīt, bet tālāk realizēt, protams, ka tas prasa daudz darbu. Un skaidrs, ka tas arī prasa pirms tam ļoti rūpīgi visu izdiskutēt. Es domāju, ka problemātika ir līdzīga, kad nozares speciālisti jūtās apdraudēt, viņi tā kā vēlās aizsargāt savus šos redzamos, neredzamos iegūmus. Tā pašā laikā visas sabiedrības interesēs tomēr ir pieņemt nu, visoptimālāko lēmumu, un kā jau es minēju, tam lēmumam ir jābūt nevis nozares speciālistu ministrijas interesēs, tam lēmumam ir jābūt skolēna, studenta vai pacienta interesēs, un pārējais viss ir mazsvarīgi. Es ceru, ka mūsos ieklausīsies un ka faktiski tiks pieņemti pragmatiski lēmumi, nevis vienkārši palielināt finansējumu nozarei, nedot Dievs vēl paaugstinot nodokļus, lai šo finansējumu rastu un vēl vairāk sarežģītu uzņēmējdarbības vidi, bet gan vairāk fokusēt uz to, kad mēģināt šo finansējumu efektīvāk izmantot un tad skatīties, cik mums vēl pietrūks un varbūt tad meklēt šīs iespējas papildus finansējumu sistēmā iepludināt. Latvijas Bankas ikgadējā tautsaimniecības konferencē diskusijas negribēja rimties. Tāpēc jācer, ka sarunas starp politiķiem un nozaru speciālistiem turpināsies arī pēc šīs dienas fóruma, lai pārvērstos jau konkrētos rezultātos.